Čau, mani sauc Ritvars Rugins. Un mani Germans Māliņš. Mēs esam Latvijas nacionālās izlases spēlētāji. Trešdien, 29. augustā, būs ļoti interesanta diena. Visu uzmanību tiks veltīta Keto futbola superfināla Krīziņkalnā. 16 šīs sezonas labākās komandas sacensīsies par iespēju doties Bosniju un Hercegovinu septembrī, lai klātienē atbalstītu mūsu un Latvijas futbola izlases cīņā par uzvaru pasaules čempionātā kvalifikācijas turnīra spēlē. Tātad gatavojamies Geto futbola superfinālam. Tiekamies šo trešdien 29. augustā. Tiekamies tur. Tikpat viegli pasmaid, man dzīvi pasmaid atpakaļ, man dzīvi piešķir atlaids. Šeit es zinu, uz ko eju un ko vēl.